4. 1836 enduro kilometru ekspedīcijā no Ziemeļvidzemes pilsētiņas Apes mūsu komandai pievienojas Baltijā labākais moto freestyle FMX braucējs Mārtiņš Aleksandrovičs. Pie vecā Apes motokluba leģendārā Ikarusa, ar ko savu ceļu uz sacīkstēm ir uzsākuši daudz slavenākie Latvijas motokrosisti, satiekam pasaules junioru čempionu Matiju Karro, kurš šosezon Hondas rūpnīcas atbalsta komandas sastāvā startēja karaliskajā MX1 klasē. Sezonu traumu dēļ nav izvērsusies veiksmīgi, bet Matijs ir apņēmības pilns tikt pāri šim drūmajam posmam un ar smaidu raugās nākotnē. Izstāst, kas šī ir īsti pa vietu? Šitais ir slavenais, viens no vecākajiem motoklubiem Latvijā, Apes motoklubs. Atceros, Mairis Levans iemeta mani līdzi savā Ikarusā, mēs braucām uz Igauniju. Tad tur Igaunijā bija robežas un vajadzēja pilnvaras no mammas, nevis tikai tēta. Un tad man vajadzēja slēpties kaut kur Ikarusā. Viss kaut kas mums te jautri gājis un tiešām foršas atmiņas ar šito lielo dampi, kas te. Es tādā brīdī sāku braukt motokrosu, un tad tieši šis te autobus bija pilnīgi taisns, viss smuki nogrāsots ar reklāmām. Mēs staigājām un likās ārprāts. Ārzemes izbraucu tādā brīdī, tādā laikā man bija ņīva ar piekapu Zabrjona, kur bija man motos iekšā, un tā es gāzu uz gonkām tādā brīdī. Šies likās kaut kas nereāls. Un tagad ir redzēt, ka laika rops ir mazliet pagrauzis to autobusu, un jau viņš izskatās, kad ir tā kā piemineklis un drīz laikam jau uz svaru aizies. Ložņājot pa veco busu, atrodam episku ķiveri ar Honda uzlīmi. Tas nozīmē, ka Matīsam tā noteikti jāpiemērī. Versace! Drīkst paņemt! Un es pat šito varu vilkt, jo ir Honda. Tad neko mīksts nav, jo labi, ka man ir šitie garie mati, būs mīkstāka ķivere. Viss kārtībā te. Mērojot ceļu uz Apes mototrasi Aleksa aizmugurē, pāris manā atmiņā atsauc 60. gadu kultu filmas Easy Rider kadru, kurā Pīters Fonda dodas ceļā kopā ar Džeku Nikolsonu. Aleksam un Matīsam ir ko stāstīt par leģendāro Apes mototrasi. Braucama? Baigi dubļaini un baigi slidīgi. Jā, laikam tur var iet. Bet no Alekša grava līdz pusē aizlec, jo? Baigi viss izsit cauri. Tur baigi saskalos, tā varētu pārlikt viegli īstenībā. Vai ne? Tev ir kādi trases, te mīļākie tādi elementi šajā trasē? Mīļākie elementi ir tie paši tie dabīgie kalni, kas ir, kā jūs sauksim pa kalniem, jo ir diezgan gari uzbraucieni, nobraucieni. Protams, bērnībā gan neleca to, bet Mārtiņš, man liekas, bija pirmais, kas to trako lecienu uzlec pie klēts stūra augšā. Tagad jau visi ir lēc, un viņš ir arī pārtaisījis drošāk. Nu ko, tad mēs tagad izbrauksim godu apli, jā? Noteikti visus tos garos uzbraucienus augšā lejā.
patīkami. Tepatās arī mazais licieniņš, varēsiet atrauties no zemes un izbaudīt Latvijā labāko trasi. Aleksis ar Husky trasē veic vairākus apļus, un uz tā tramplīna, uz kuru Jānis Kārkliņš sasniedz Latvijas rekordu tālēšanā, veic vairākus iespaidīgus lēcienus, apliecinot Husqvarna 701 spējas arī sporta režīmā. Šādā veidojumā, kā mēs tagad šo tramplīnu redzam, pirms tam viņš vēl bija dūlāks, viņš bija 3 reizes šaurāks alejā. Jā, un tajā brīdī, kad viņš tika uztaisīts šādā formātā, protams, vietējiem puišiem no Lūksnes atbraucām iemēģināt jaunpārbūvēt apes trasi, nu tad jā, tad ar rīžu koku amortizatoriem tika tā aizlekts, ka abas rokas no stūres nost, pāris kūleņi, bet treniņu varēja turpināt. Nedaudz uz pakaļējā, jo tev pakaļējais amīts, mugura, kājas noamortizēs, un tad tu dabūsi mazāk sitienu par rokām. Bet arī nevis šitā, jo tad rokas norauj no stūres, un tad tu krīti. Ka bociņu kurvūm jābūt. Ir jābūt, cik te ir, 15 grādi. Sēdz tādā momentā, kad tu sēdies, tu ej jau ar ķermeni uz priekšu un vienlaicīgi dod gāzi, lai tādā momentā viss tas nokompensējās tie spēki, lai tu maksimāli maz spēku patērētu. Tas ir... Es skatos un es domāju, cik labi, ka man mammu tomēr savā laikā uz mākslas skolu aizved. Nevis uz motokrosu. Pārāk aizrauj. Smadzeņu labākais relaksators. Es iesaku visiem biznesmeņiem pirkt krosa motociklus. Brauciet, es jūs iemācīšu mazliet vadīt viņu un laižiet toši. Vislabākais relaksators, neviens alkohols, nekas jums nepalīdzēs tā. Iesildījušies trasē, visi kopīgi braucam Igaunijas robežas virzienā, kur 1,5 kilometru no robežas līnijas atrodas mazais Vāce Roza, jeb Jaunrodzes ciems. Tur mūs sagaida igaunis Melis Motus, kuram ir ko stāstīt par meža brāļiem, kuri pierobežas bunkuros slēpušies pēc 2. pasaules kara. – 1999. gadā viņš atklājas mežabrāļu saimniecību Metsaventa tālū,
kas piedāvā ekstrēmā turisma paveidu, iespēju nakšņot mežabrāļu pazemes bunkuros. Tieši šādos bunkuros 40. gadu otrajā pusē un 50. gadu sākumā dzīvoja simtiem drosmīgu, bet nelaimīgu vīru. Есть такой бункер, где был 40 человек, а остался меньше стало. Тогда советская армия была алюминиевая тарелка, как кассета мелкая. Сюда тарелка поставил, да, чуть-чуть очень сырный капуста, вилком так делает. Ой, лёти лаби. Когда 2 дня не кусал, когда горячие стали капуста. Super. Mēlisa tēvs Harī Motus kļuva par mežabrāli 1940. gadā. No meža viņš iznāca tikai 1954. gadā, pēc Staļina nāves, kad no Sibīrijas sāk atgriezties pirmie izsūtītie. Отец у меня был 14 лет в лесу. И когда в советское время были, тогда никогда ни одного слова про месобрали не говорили, никогда. И 81 год я был вдвоем в лесу, отец и я, да. И я самый младший сын был 3-й, и последний зима дома. Отец говорил, у меня очень большой секрет. Только матери не говори, братам не говори, как Сеница не говори, что у меня есть один оружие, которым я свою сестру взял и хотел свободу Эстонию держать. Можете бы это когда-нибудь годиться. 81 год. Полном силе стагнация. И говорили, что это находится под крышей нашего дома, около трупа нашего плита. Это в этом самом школе, где у нас была квартира, и там под крышей. И я этот не говорил 17 лет никому. Я сам не хотел смотреть. Ir vai nav. 17 лет. Mēlis emocionālā stāsta laikā piedāvā mums degustēt dzimtenīti, kas mežabrāļiem reiz kalpojusi kā valūta un ļoti vērtīga mājas prece, jo dzira palīdzējusi ziemās pārvarēt augstumu. Без этого невозможно было 15 лет в лесу проживать. Да, без цимтенита. Потому что этот самое лучшее лекарство, Колдрекс Т. Вастунгель, который погиб, этих помыли тоже перед, когда туда поставили. Но из-за этого можно было все купить. Это все любили, немцы, эстонцы, русские, латыши, коммунисты, фашисты. И когда Латвия мы собрали, пришли, да, они там, государство побольше, белорусы валяли там побольше, а иганы мы собрали, хорошо цимтениты сделали, латыши приехали, давай меняем. А эстонцы такие, не последние капли остались. И получилось как вода, это, 4 автомата, тогда дают, 4. За такую бутылку? Да. 4 автомата? Да. А латыши говорили, а может есть вода? А может я яд поставил здесь? Хочу, чтобы вы все умерли, вас мотоцикли продаю и везу лапу. А мне надо вам доказывать, чтобы вы можете меня доверить. Это так сделали, пробку сняли, это четверть ведра 3 литра, да? Это стакан дамская. Мне надо это полностью. И надо показывать, что это не вода. И тогда так сделали, и а теперь меня доверишь? Доверишь меня? А тогда следующий до конца надо выпить, если доверишь. А, да? Тогда следующий до конца надо выпить. Сколько градусов? Tikai 64. Klausies, mums vēl ir jābrauc šodien? No, Pataisno uz bunkuru. после первого не закусывай. После первого не закусывай? Ты закусил? Нет, я не закусил после первого. После первого не закусывай. После первого не закусил. Tā ir laba. Tā ir laba. Tāda balīga. А ты очень хорошо выпил, умеешь.